pandēmijas laikā visvairāk esam novērtējuši profesionālo dienestu darbu. Diemžēl savā ikdienā mēs neviens neesam pasargāti no dažādiem nelaimes gadījumiem un ir situācijas, kad pareiza rīcība spēj glābt cilvēka dzīvību dažu sekundžu laikā. Pēkšņi sirdsdarbības apstāšanās var notikt jebkuram, jebkur un jebkad. Sirdsdarbības apstāšanās gadījumā ir svarīgi laiku sniegt palīdzību, jo netiešā sirds masāža var divkāršot vai pat četrkāršot izredzes cietušiem izdzīvot. Cilvēkam ir tādas trīs viegli pamanāmas dzīvības pazīmes. Pirmā tā ir samaņa, tad ir elpošana un trešais ir sirdsdarbība. Jāsāk ar visvienkāršāk pamanāmo dzīvības pazīmi, tas ir samaņas novērtēšana. Skaļu uzrunājot, pajautājot, kas noticies, un ja cilvēks atbild uz šo jautājumu, tas nozīmē to, ka viņš ir pie samaņas, un pārējās divas dzīvībai svarīgās funkcijas noteikti ir saglabātas. Ja mēs redzam, ka notikusi kaut kāds negadījums, mums jāizvērtē, vai mēs varam tur iet un sniegt viņu cietušiem palīdzību vai nē, vai mūs tas gadījumā neapdraud. Tikai tad, kad pārliecinamies par to, ka tas neapdraud mūs, ka mēs varam sniegt viņam palīdzību, tad jau mēs ejam klāt un mēģinam noskaidrot, kas ir noticis, kāpēc tāda situācija, ja cietušais neatbild, tad veicam attiecīgi darbības, lai pagriežam viņu stabilā sānguļā, ja viņš elpo, ja nē, uzsākam atdzīvināšanas pasākumus. Vērtīgi ir ikvienam savā telefonā lejuplādēt lietotni e-veselības punkts. Caur to piezvanot uz ārkārtas tālruni 113, dispečeris acu mirklī redz zvanītāja atrašanās vietas koordinātas. Gaidot mediķus, svarīgi ir palikt kopā ar cietušo. Novērtējot viņu stāvokli, ir jāizmanto trīs maņas – redzēt, dzirdēt un just. 10 sekundes laikā svarīgi ir redzēt krūškuru kustības, dzirdēt ar ausi un sajust ar vaigu gaisa plūsmu. Ja elpošana ir nevienmērīga, glābējiem šis var būt izšķirošs brīdis. To sauc par agonālu elpošanu. Agonālu elpošanu jūs redzēsiet, krūškuru kustības, bet nedzirdēsiet un nejutīsiet gaisa plūsmu. Dažkārt šī agonālā elpošana var būt minūte, divas vai pat trīs gara. Un tādī momentā, ja neveic atdzīvināšanas pasākumus šajā laika posmā, galvas smadzenēs iestājās neatgriezeniski bojājumi un cilvēks nespējas vairs normāli funkcionēt. Krūškuru kompresijas ir vissvarīgākā daļa, jo šajā brīdī tavas rokas kļūst par cietušā sirdi un nodrošina asins plūsmu cietušā organismā. Jābūt pleciem virs pacientam un masāžas dziļumam 5-6 cm ar frekvenci apmēram 100 līdz 120 reizēm minūtē. Tas sanāk vienā sekundē divas masāžas. Sirds masāža ir smags darbs. Ja ir vēl cits palīdzības sniedzējs, tad jāmainās ik pa pāris minūtēm. Kompresija jāveic ar intervālu 30 reizes, pēc kā seko divas mākslīgās elpināšanas. Taču, ja neesat pārliecināts, ka tas ir droši, primārais ir turpināt sirds masāžu bez ventilēšanas, līdz brīdim, kamēr ierodas palīdzība. Būtiskas atšķirības rīcība ir situācijā, ja cietušais ir bērns. Tad ir jāveic šīs tā saucamās 5 glābjošās ielpas, pēc kurām seko dzīvības pazīmu kontroli. Tas ir kustības, klepus, respektīvi mums ir no sevis. Jāiedod šim maziem cilvēkam skābekļus. Un ja situācija noteikti mājas apstākļos un pieņemsim mamma, oma vai tēts ir mājās viens pats ar bērnu, tad vismaz minūte ir jāveic atdzīvināšanas pasākumi un tikai tad var ņemt rokā telefonu zvanīt 113. Jāatcerās, ka veicot sirds masāžu, bērnam ir jāievēro attiecības starp masāžu un elpināšanu, kā arī masējot ir jāveic spiediens 1/3 no krūškurvja. Līdz pubertātes vecumam, un tā skaitā arī zīdaiņiem, sākot no 1 mēneša vecuma, sirds masāžu un elpināšanas attiecības ir 15:2. Speciālisti uzsver, ka pats svarīgākais ir būt atbildīgiem par savu un savu līdzcilvēku drošību, jo glābjot dzīvību nav svarīgi, vai jūs ko izdarīsiet nepareizi. Pats svarīgākais ir darīt. Vai manā pieredzē ir bijuši tādi piemēri? Jā, protams, ir ļoti daudz piemēri, kad liekas bezcerīgā situācijā, bezizējā cilvēks guļ uz ielas un vienkārši jauniešu pienagājuši garām, konstatējuši to, ka cietušais neelpo ir bezsamaņā, uzsākuši atdzīvināšanas pasākumus. Atbraucām mēs, neatliekamās palīdzības dienests, turpinājām atdzīvināšanas pasākumus un tie bija jā, veiksmīgi. Tāds piemērs bija burtiski nesen kaut mēnesi atpakaļ. Tur bija kungs gados un viņu var teikt, ka izglāba uz to brīdi.